kur pirkt Latvijas akcijas, jeb kurā bankā vai brokerī visizdevīgāk ir veikt ieguldīšanu Latvijas akcijās. Protams, ar Latvijas mēs reiz domājam arī Baltijas akcijas. Ja tev vēl atbildes uz šo jautājumu nav, tad es esmu paveicis vienu nelielu darbiņu, esmu izgājis cauri banku cenrāžiem, apskatījis, kurās vietās tad ir iespējams ieguldīt Latvijas akcijās un Baltijas akcijās, jo ne visur Baltijas un Latvijas akcijas ir pieejamas, un apkopojis cenrāžus. Tātad šodien pastāstīšu par to, cik maksā akcijas, Baltijas akcijas pirkt, pārdot, turēt vietējās lielajās bankās un dažos globālajos, jeb ārzemju spēlētājos. Iesākumā jāsaka tas, ka esmu apskatījis tikai 4 vietējās lielās bankas, kuras plaši strādā uz vietējiem klientiem, piedāvā ieguldīšanas pakalpojumus. Tā ir Swedbank, SEB, Luminor un Citadele. Un tad esmu arī apskatījis 3 ārzemju brokerus, kuros Latvijas akcijas ir pieejamas. Ir atrodams vēl pa kādam, bet tur droši vien no Latvijas klienta tā īsti pat nemaz nevar tikt klāt. Bet tas arī ir viss, vairāk nemaz tādas plašākas iespējas izvēlēties kādu neobanku vai kādu no šīm jaunajām aplikācijām, caur kurām daudzi veids investīcijas. Tur nemaz Latvijas akcijas, un tā skaitā Baltijas akcijas, nav pieejamas. Tātad, ko es šodien pastāstīšu? Iesākšu ar to, ka iziešu cauri katra no minētā piedāvājuma cenrāžiem, cik maksā akcijas pirkt caur konkrēto banku vai brokeri. Pēc tam parādīšu apkopojumu, un pēc tam beigās parādīšu, cik tad varētu būt kopējās izmaksas gadā pie katra no šiem spēlētājiem, ņemot vērā to cenrāžus, iedomājieties kādu konkrētu scenāriju. Bet aiziet! Sāksim ar vienu no populārākajām opcijām, kas tiek izmantot akciju ieguldīšanai, tieši Latvijas akcijām, Baltijas akcijām, un tā ir Swedbanka. Kādas komisijas tad mums ir svarīgi? Protams, ka mums būtu jāzina visas komisijas, kas ir saistītas ar ieguldīšanu, bet tipiski tās ir pirkšanas komisija, pārdošanas komisija vai ir glabāšanas komisija. Bankas mēdz ieturēt tādu maksu, kas saucas vērtspapīru turēšana vai glabāšana, un vai ir kaut kādas kontu uzturēšanas maksas. Tātad Swedbank gadījumā labā ziņa ir tāda, mēs redzam šeit šo sadaļu, ka Baltijas akcijām komisijas maksas, ja pirkšanas pārdošana ir bez maksas. Super, ļoti labi. Nākamais jautājums, vai ir kaut kādas glabāšanas maksas? Atkal, labā ziņa ir tāda, ka Swedbankā Baltijas vērtspapīriem glabāšana, jeb komisijas maksa par vērtspapīru turēšanu ir bez maksas. Vēl arī skatījos cenrādi, tad konta atvēršana standartā, šī vērtspapīru, jeb ieguldījumu konta atvēršana nemaksā neko, ja to dara online. Un mēneša uzturēšanas maksu es nevarēju atrast, ka tā ir tikt ieturēta, bet zinu no savas pieredzes, ka tāda netiek ieturēta. Tad īstenībā ieguldīt Latvijas akcijās, tā skaitā arī Baltijas akcijās, caur Swedbanku var tiešām bez maksas. Ejam tālāk. SEB banka. Cik maksā SEB bankā nopirkt Latvijas un tā skaitā arī Baltijas akcijas? Skatāmies cenrādī un redzam to, ka Baltijas akciju darījumiem tiek piemērota komisijas maksa 0,1% no darījuma summas, minimums 1 eiro. Tas vairs nav bez maksas, bet šķietami 1 eiro tam arī nekam nevajadzētu būt pārmērīgi daudz. Vai ir kaut kādas citas maksas? Jā, ir citas maksas. Ir ikmēneša minimālā maksa par vērtspapīru kontu, kas ir 1 eiro mēnesī. Un, ja mēs jautājam par to, vai ir šo vērtspapīru turēšanas maksa, tad ikmēneša maksa par Baltijas vērtspapīriem nav. Tā tad ir bez maksas. Arī, manuprāt, dīri jēdzīgs variants, bet nonāksim beigās pie apkopojuma un salīdzināsim ar visiem pārējiem. Citadele. Cik tad maksā pirkt Baltijas akcijas Citadelē? Un te sākas interesantais. Tāpēc jūs vēlāk redzēsiet arī šajā apkopojumā, kāpēc ir gan pirkšanas, gan pārdošanas komisijas, jo Citadele ir izdomājis tādu interesantu variantu, ka viņi neiekasēs maksu par pirkšanu, tad nopirkt tu vari bez maksas, bet pārdot, tur gan būs komisijas maksa jāsamaksā. Citadele gadījumā pirkšana tad ir bezmaksas Baltijas biržās akcijām un pārdošana ir 0,3% no darījuma summas. Un kā ir ar šo finanšu instrumentu turēšanu,
tad finanšu instrumentu turēšana Citadele bankā saskaņā ar cenrādi. Jā, vēl kaut papildus piebildi jāpasaka to, ka visi dati no visām banku mājaslapām un brokeru mājaslapām ir apkopota 24. jūlijā 2026. gadā, un arī šie ekrāna šāviņi šeit ir iekļauti. Tātad finanšu instrumentu turēšana mēnesī ir 0,02% no instrumentu vērtības, minimums 2 eiro. Tātad droši vien jāreikinās ar minimālo komisiju vismaz 2 eiro apmērā mēnesī tad būs par finanšu instrumentu turēšanu. Un pēdējā no Latvijas bankām, kurā ir iespējams veikt darījumus ar Baltijas biržā kotētajām akcijām. Starp citu, ir iespējams vēl dažās bankās. Bet agrāk skatoties šīs bankas, tur tipiski šīs bankas nav domātas uz ikdienas klientu, un tur šīs komisijas varbūt arī būtiski augstākas. Un tāpēc tās nav iekļautas šajā sarakstā, un arī šajā apskatā, un arī šīm bankām ir salīdzinoši maz tādu, teiksim, ikdienas, jeb plašās publikas klientu. Bet atgriežoties pie Luminor, darījumi ar akcijām Baltijas biržās, redzam, ka komisijas maksa ir 0,4% no darījuma summas, minimums 5,7 eiro. Tātad šī ir komisija gan par pārdošanu, gan par pirkšanu, jeb principā par darījumu. Un, ja runājam par finanšu instrumentu konta apkalpošanu, tad ir komisija par finanšu instrumentu glabāšanu, un šī komisija sastāda 0,015% no finanšu instrumentu vērtības, minimums 1 eiro mēnesī. Tagad mēs esam apskatījuši 4 lielākās bankas Latvijā, kāds ir to piedāvājums ieguldīšanai Baltijas un Latvijas akcijās, cik tas maksā. Un tagad es apskatīšu dažus variantus, kas ir no ārvalstīm. Vienu no variantiem es esmu iekļāvis LHV. Es zinu, ka tā nav pārāk populāra izvēle, bet pamatojot, kāpēc LHV, tāpēc, ka esmu dzirdējis no vairākiem arī investoriem Latvijā to, ka viņi izmanto LHV banku. Un tas ir bijis gan tāpēc, ka vēsturiski agrāk LHV banka arī piedāvāja diezgan plašu ieguldījumu pakalpojumus Latvijā, bet tas bija ļoti sen. Un tad tiem, kam vēsturiski ir palicis, vai otrs variants ir tāds iemesls, kāpēc tika izmantots LHV, ir tas, ka ik pa laikam, pirms dažiem gadiem, vēl arī salīdzinoši nesen tika piedāvātas dažādas vērtspapīru emisijas, tā skaitā gan akcijas, gan obligācijas, kas bija pieejamas tikai Igaunijas investoriem. Ja tev bija šajā bankā konts, tad vismaz kā man stāstīja, tur nešķiroja pēc rezidences, bet vienkārši, ja tev ir Igaunijas bankā konts, tad tev ir pieeja šai te konkrētajai akcijai. Un LHV bankai arī ir ļoti interesants cenrādis, ja varētu runāt par Baltijas akcijām, tad viņi par pirkšanu un pārdošanu līdz 100 transakcijām mēneša laikā komisiju neietur. Tātad, ja tu neesi galīgi kaut kāds aktīvais traderis, tad pirkšana pārdošana LHV bankā Latvijas un Baltijas akcijām ir bez maksas. To turēšana arī ir bez maksas, līdz ar to te jau varētu kļūt līdzvērtīga pozīcija mūsu Svetbank, jeb varbūt kāds varētu sākt apsvērt, bet te ir viens liels bet. Lielais bet saistās ar to, ka ja no Latvijas tad rezidents grib atvērt kontu LHV bankā, priekš LHV bankas jūs esat nerezidents, jeb ārvalstu klients. Un, ja jūs esat Eiropas Savienības rezidents, tad Latvija ir, tad par konta atvēršanu ir 100 eiro komisijas maksa, un pēc tam ir ikmēneša maksa 10 eiro apmērā. Un kāpēc es to šeit minu un citās bankās neminēju tās kontu uzturēšanas izmaksas? Tāpēc, ka ja mēs vēram vaļā šeit kontu tikai un vienīgi nodarboties ar šo lietu, tad no šīm mēs nevaram izvairīties. Latvijā mēs varam izvēlēties arī nevērt kādu kontu vai izmantot banku pamatdarbībai, un tad attiecīgi ar savu pamatdarbību mēs nosedzam savas šīs te izmaksas. Tad LHV gadījumā mēs esam ārvalstu klients, mums būs jāmaksā par kontu atvēršanu, un pēc tam būs 10 eiro mēnesī par šo norēķinu kontu apkalpošanu. Bet pašas Baltijas akcijas ir bez maksas. Tad vēl viena opcija, ja vēl viens ārvalstu brokeris un viens no brokeriem, kas lepojas ar savu arī salīdzinoši vienkāršoto risinājumu zemajām komisijas maksām un vēl visu kaut ko citu, tas ir igauņu Lightyear. Tas ir viens no retajiem ārvalstu brokeriem, kas piedāvā ieguldīt Baltijas akcijās, un viņa komisija cenrādes ir sekojošas.
Par akcijām, tā skaitā arī Baltijas akcijām, ir vienkārši viena komisija, 1 eiro par darījumu. Tātad pirkšanas, pārdošanas komisija ir 1 eiro par Latvijas, tad attiecīgi arī Baltijas akcijām. Citu komisijas maksu Lightyear nav, par konta atvēršanu komisijas maksas nav, vērtspapīru glabāšanas komisijas nav, attiecīgi nekas cits tur nav jāmaksā. Ja mēs runājam tikai par ieguldīšanu Baltijas akcijās, varbūt droši vien tur citos instrumentos varētu komisijas atradīsies, par ko samaksāt, bet ne par Latvijas akcijām. Un tad viena no plašāk pieejamajām ir tā iespēja, caur kuru globāli investori var piekļūt Latvijas akcijām, tas ir Interactive Brokers. Un tas ir tiešām viens no retajiem lielajiem globāliem spēlētājiem, kurā ir pieejamas Baltijas un tā skaitā arī Latvijas akcijas. Un kāds tur ir cenrādes? Tur cenrādes ir ļoti interesants. Pirmajā brīdī var šķist, ka komisijas ir ļoti zemas, jo ir divi šie cenrāžu sadaļas. Tad viens ir mainīgā komisija atkarībā no tā, cik liela ir uzdevuma vērtība, jeb ordera vērtība. Un otra sadaļa ir fiksētā komisija. Bet es izmantoju kā piemēru šo mainīgo komisiju, jo fiksētās komisijas gadījumā minimālā komisija ir 10 eiro par darījumu. Ja, tas jau ir salīdzinoši daudz. Un tad pirmajā brīdī izskatās to, ka 0,05% no darījuma vērtības un minimums 1,25 eiro par darījumu šķiet ļoti lēti, vai ne? Tas pat ir lētāk nekā daža laba banka Latvijā piedāvā. Bet ir viens bet. Papildus nāk citas maksas, tātad biržas maksa un clearing fee tāda vēl arī ir. Es negribēju nodarboties ar to, ka es tagad mēģināšu izdomāt, kā tur kurā situācijā varētu būt, tāpēc es iegāju vienkārši savā Interactive Brokers kontā, ieliku piemēram LHV banku, ka es gribētu nopirkt 2000 eiro vērtībā, tur aptuveni precīzi 2009 eiro, ja? 2000 eiro vērtībā, un lai viņš man iedod aplēsi par to, cik būs komisija. Un aplēse ir tāda, ka komisija būs 8,95 eiro par darījumu. Tad plus mīnus faktiski ar šādu komisijas apmēru mums būtu jārēķinās, ja mēs gribam veikt darījumu ar Baltijas, Latvijas akcijām caur Interactive Brokers. Tad te seko apkopojums. Kāda mums ir situācija? Mēs redzam, esmu iekļāvis pirkšanas komisijas, pārdošanas, glabāšanas, kontu uzturēšanas un atvēršanas maksu. Principā ir viss tas pats uzskaitīts, ko es patās pastāstīju. Svetbankai visās sadaļās 0, SEB bankai pirkšana, pārdošana 0,1%, minimums 1 eiro, glabāšana bez maksas, bet kontu uzturēšana 1 eiro mēnesī. Citadelei pirkšanas komisija 0, bet pārdošanas komisija 0,3%, bet bez minimuma. Attiecīgi kaut kādām nelielām summām ieguldīšanai varbūt pat šeit sanāk izdevīgāk nekā kādā citā bankā. Bet ir glabāšanas komisija 0,02% no vērtības mēnesī, minimums 2 eiro. Luminor komisijas maksas ir 0,4%, minimums 5,7 eiro gan par pirkšanu, gan par pārdošanu. Glabāšanas komisija ir 0,015%, minimums 1 eiro mēnesī. LHV bankā pirkšana, pārdošana, glabāšana ir bez maksas, bet tā kā mēs priekš viņiem esam ārzemju klients, tad ir kontu uzturēšanas maksa 10 eiro mēnesī un ir arī atvēršanas maksa 100 eiro. Lightyear pirkšanas un pārdošanas komisija pa 1 eiro un tas arī viss. Interactive Brokers it kā izskatās pirmajā brīdī zemas komisijas, tomēr mēs patās redzējām to, ka sanāk gala rezultātā tomēr varētu būt arī šī komisija salīdzinoši liela, drīzāk tad tuvāk kādiem 8-9 eiro varētu būt komisijas apmērs uz vienu darījumu. Bet nav glabāšanas komisija, nav kontu uzturēšanas maksa, un nav arī atvēršanas maksa. Labi, šis cenrādes viss tā kā ir skaidrs, šīs galvenās pozīcijas mēs visu redzam, bet droši vien tas kā to beigās visu salīdzināt, jo tāpēc katram ir šīs pozīcijas atšķirīgas, tāpēc, lai, neteiksim tā, lai to padarītu grūtāk to salīdzināšanu, bet katram būtu savi argumenti, ar ko pārdot. Piemēram, viens var pārdot un teikt, redzi, mums nemaz nav pirkšanas komisijas. Ja? Tu vari bez maksas ieguldīt. Jā, bet pārdodot būs komisija jāsamaksā. Cits var teikt, ka mums ir vienkārši zema komisija. Un, labi, citam vienkārši ir bez maksas, tur nav ko citu piebilst. Ja. Bet es veicu šādu eksperimentu.
Jeb izmantoju vienu piemēru, iedomāsimies, ka mēs esam salīdzinoši aktīvi Baltijas, Latvijas akciju investori. Mūsu portfeļa apmērs ir 10 000 eiro. Tur visu laiku ir ieguldīts. Mēs esam tādi, savu investors mums gada laikā nesanāk pieaudzēt savu portfeļa apmēru. Un šis viss tiek darīts tikai tāpēc, lai mēs varētu uzlikt kaut kādus vienādus nosacījumus, lai mēs varētu katrā no gadījumiem aprēķināt, cik tad faktiski mums izmaksātu šādu te portfeli gada laikā pie šādas te aktivitātes uzturēt. Iedomājamies, mēs gada pirmajā dienā nopērkam 5 akcijas, katru pa 2000 eiro. Gada beigās mēs visas 5 pārdodam, un summāri mēs tiekam atpakaļ pie saviem 10 000 eiro. Paskatīsimies, kurš beigās ir izdevīgākais piedāvājums, ņemot vērā banku un brokeru komisijas. Olā, te mums ir kopējais skats Svetbankai. Protams, ka tā kā tur komisijas ir 0, tad gala rezultāts mums ir 0. Svetbankā gala rezultāts mums sanāk 32 eiro. Tātad šis rezultāts summāri veidojas. Tad mums ir pirkšanas komisija un ir pārdošanas komisija. Jāņem vērā, jāatcerās to, ka tur bija procentuāls apmērs no darījuma. Attiecīgi tātad summa sanāk šāda. Uzturēšanas maksa bija 1 eiro mēnesī, un kopā mums konts izmaksā 32 eiro gadā. Ja, teiksim, šādu te darbību kopumu veikt, mums kopējās izmaksas būs 32 eiro gadā. Kā izskatās Citadele? Pirkšanas komisija bija 0, pārdošanas komisija, atceramies, bija 0,3%, tātad 30 eiro pie pārdošanas. Vēl mums bija glabāšanas komisija, kas mums gada laikā sastāda kopā 24 eiro, un mēs nonākam pie kopējās summas 54 eiro gadā. Kā izskatās Luminor gadījumā, jāņem vērā to, ka šīs te pirkšanas un pārdošanas komisijas bija lielākas, tāpēc, ka procentuālais apmērs tur bija salīdzinoši liels, cik tiek ieturēts pie katra pirkšanas pārdošanas darījuma. Un attiecīgi pirkšanā kopējās komisijas ir 40 eiro, pārdošanā kopējās komisijas ir 40 eiro, vēl ir glabāšanas komisija 18 eiro gadā, un mēs nonākam pie kopējām izmaksām 98 eiro gadā. LHV banka. Viss šeit būtu bez maksas, bet līdz brīdim, kad mēs nonākam pie konta uzturēšanas komisijas. Tā kā mēs esam ārzemju klients, mums būs šī lielā komisija, tad mums ir 120 eiro gadā tikai par konta uzturēšanu, un vēl mums arī ir atvēršanas maksa. Iedomājoties to, ka šodien es sāku, tad pirmajā gadā ir jāpieskaita klāt, labi, otrajā vairs nebūs, bet pirmajā gadā 220 eiro, otrajā gadā, labi, pieņemsim 120 eiro. Bet tāpat tās izmaksas salīdzinoši lielas. Lightyear vienkārši. 5 darījumu pirkšanas komisija, tad 5 eiro kopā, 5 darījumu pārdošanas komisija, 5 eiro kopā, 10 eiro mums šis te viss prieks izmaksātu. Un Interactive Brokers, ja tad mēs ņemam vērā to, ka šis komisiju apmērs varētu būt šī 8 ar kaut ko eiro par vienu darījumu, tad pirkšanas komisijās mēs samaksātu gan arī 45 eiro, tikpat mēs samaksātu arī pārdošanas komisijās, un gala rezultātā šāds te darbības ietvars mums izmaksātu 89,5 eiro gada laikā. Kā redzam, es domāju, ka secinājumi ir skaidri. Beigās gribu pateikt to, ka man neviena banka nav samaksājusi, neviens brokeris nav samaksājis par to, lai šo te apskatu veidotu. Man ar nevienu no viņiem šobrīd nav nekādu attiecību par to, ka vai būtu kādi reklāmu līgumi, vai kādi rekomendēšana, vai affiliate linki, vai kaut kas tam līdzīgs. Viss ir tīri pēc manas iniciatīvas un pilnīgi neatkarīgi. Redzam to, ka lētākā opcija sanāk Svetbanka ar 0 izmaksām gadā. Otra lētākā opcija pie šāda darbība principa sanāk 10 eiro, tas būtu Lightyear. Tam tālāk seko Svetbanka ar 32 eiro izmaksām gadā un Citadele ar 54 eiro kopējām izmaksām gadā. Pārējiem jau sanāk būtiski vairāk. Līdz ar to, ja gribam ieguldīt Latvijas un Baltijas akcijās un meklējam vislētāko opciju, es ceru, ka šis te apkopojums jums būs noderīgs. Tas arī viss. Līdz nākamajai reizei. Visu labu!